Es atrodos Tukuma dzelzceļa stacijā. Sākumā patiešām šī bija vienīgā dzelzceļa stacija Tukumā un atklāja vilcienu kustību no, precīzāk izsakoties, no Zasalauka līdz Tukumam 1877. Gadā. Protams, pamatā šis te dzelzceļš mums saistās ar Jūrmalu, līdz ar to arī ar pasažieru pārvadājumiem. Bet Tukums vairāk tomēr bija izņēmums, tāpēc, ka pirms pusotra gadsimta šeit varbūt nebija tik daudz iedzīvotāju, kā bija diezgan aktīva saimnieciskā darbība lauksaimnieciskajā izpratnē un no apkārtējiem apvidiem šeit saved gan graudus, gan citu produkciju, ko transportēt uz Rīgu. Tādējādi arī Rīgas Tukuma dzelzceļš bija. Nu, viņam bija lielas cerības dzelzceļa īpašniekiem, kad spēs nodrošināt zinām peļņu arī ar kravas pārvadājumu palīdzību. Tomēr tas neizrādījās tik vienkārši, arī pasažieri ir pamatā tomēr sezonāla lieta Jūrmalas virzienā, tāpēc 1891. Gadā faktiski dzelzceļš bankrotēja un to pārņēma valsts. Vēlāk arī iekļaujot Rīgas Orlas dzelzceļa pārvaldes sastāvā. Bet tas neatiecas visus Tukuma staciju. Tukuma stacijas ēka faktiski nevis nu, kaut kādās problēmās nokļuva, bet gluži pretēji. Ap 1910. Gadu viņu vēl paplašināja, bet faktiski tā ir vienīgā mūra konstrukcijas ēka arī Rīgas Tukuma dzelzceļā. Un kādreiz šeit bija dažādas ēkas, ne tikai stacijas ēka, bet arī depo, trīs preču šķūņi, vairākas rampas, ūdens tornis. Tas viss bija toreiz, kad Tukums bija gala stacija. Bet 1897. Gadā no šejienas uz nu, teiksim tā, rietumu virzienā tika uzbūvēts pagaidu sliežu ceļš, kas savienoja Tukumu, tobrīd vēl Tukumu, bet vēlāk nedaudz Tukumu 1 ar Tukumu 2. Nākamo staciju Tukumā, kas bija saistīts ar Maskavas Ventspils dzelzceļa būvniecību. Tad, kad šis dzelzceļš caur Krustpili, Jelgavu, Tukumu līdz Ventspilī tika pabeigts, tad Tukums 2 palika kā tāda savienojošā stacija gan Rīgas virzienam, gan šim te Ventspils Maskavas virzienam. Arī šodien Tukums 2 mums ir Mezgla stacija, kamēr Tukums 1 ir, varētu teikt, iecirkņa stacija, bet tomēr arī gala stacija vairākiem elektrovilcieniem, jo visi nebrauc līdz Tukumam 2. Iecirkņa stacija tā mums ir stacija, kurā faktiski ir divas iespējas, vai nu braukt uz vienu pusi vai braukt uz otru pusi. Mezgla stacija, tātad šeit ir vismaz trīs iespējas, vai braukt vienā virzienā, otrajā vai trešajā, dažreiz arī ceturtajā un piektajā, kā tas ir vairākās Rīgas un Daugavpils stacijās, bet tā ir tā galvenā lietas būtība. Iesākoties dzelzceļa elektrifikācijai Latvijā, tas, protams, skāra Rīgas aglomerāciju un 1951. Gadā, ja mēs runājam par Tukuma līniju, elektrificēja iecirkni līdz Ķemeriem, bet ne tālāk. Tukums mums vēl vairākus gadus palika, teiksim, bez elektrifikācijas un bija atsevišķi vilcieni, kas no Ķemeriem ikdienā kursē līdz Tukumam, pat sākumā ar Tvaika vilci. 1966. Gads ir tas gads, kad no Ķemeriem arī līdz Tukumam, gan Tukums 1, gan stacija Tukums 2, elektrificēja sliežu ceļus. Un faktiski vēl pat bija ieplānots šo elektrifikāciju turpināt līdz Stendei, bet tas arī, teiksim, nenotika. Un šobrīd Tukums mums ir pēdējā stacija, kas ir elektrifikācijas zonā, tad tika apkalpota ar pasažieru vilcienu elektrovilcieniem.